kaut kas man tur rādās, tam līdzīgi, jo es sēdēju, ja? Reiņa. Un Rīgas vēl uzdēmā. Ziet, ka es te būtu, būtu bērns skatījušies kaut kādī krāsē. Būtu tos bagājas garā. Mēs visi pārvaru. Pagadīsim. Mašīna paies garā. Jo viņi izgaismā. Jā, Ņila izgaismā. Eju. Jā, Ņila. Būtu labi. Paznīca ir sarkanā. Tu pēc ir teātris. Tu viņu mainās. Es vakar gāju. Un drīzies lielāks vietas un mājās Latvijas tribūnā. Vēl vēja. Nākams drīzies jau bija tojiem. Tad pusētu. Tur mēnesis. Tur mēnesis ir aiz maku. Tur mēnesis bija filmērā. Viņš aiz maku ļoti spēšu maini. Šitā ir... Šitā izdušies man pa dienu vienkārši gaišs, tās klēmē nugar. Nu, Liepājās satodās. Šeit tā, kāds man tā, kas man tiek uši. Ot, nu tas sis. Cilvēks nē, jā. Man patīk, ka cilvēki, nu, sis slēgs. Tāpēc redzēt labāk gaisu cilvēki ir, ne? Mēs gaisu, ka robots. Viss, kas nepieciešams ir robots, garas tā ir viesu. Vienārojot vismaz divu bentītus, pēmēsiet vajag. No, skaistums Liepājas beidzās. Visi demontējās. Vēl pa diviem nelaižu. Ne, divus laižu, bet nu, labi es gaidu. Būs burgeri. Spīdot.